Ar patiesu prieku atkal redzēties, Madonā viesojās Vācijas pilsētas Rosrātes sarkanā krusta delegācija, kuras ierašanās mērķis, kā Allaži jau 17 gadu garumā nemainīgs, sadarbība humānās palīdzības jomā, savstarpējā sapratne un palīdzēšanas prieks. Kad ieradāmies Madonā, pirmoreiz Latvija vēl nebija Eiropas Savienības dalība valsts, un arī apstākļi, kādos bērni dzīvoja bērnu namos un cirmgalvi pansionātos, bija ļoti atšķirīgi no tā, ko mēs redzam šodien. Tādēļ vislielākais prieks, ka pieredzes apmaiņas braucienos uz Vāciju, jūs smeļaties idejas un veiksmīgi tās realizējat pie sevis. Kā jau ierasts arī šoreiz, rosrātieši nav ieradušies tukšām rokām un madoniešiem tiek pasniegtas atslēgas no lietota, taču tehniski ļoti labā stāvoklī esoša mikroautobusiņa. Prieks par šo iespēju atbalstīt, un patiesībā šī sadarbība mums devusi nevien iespēju palīdzēt, bet vienam no otra mācīties un pilnveidoties. Patiesībā jau toreiz, pirms 17 gadiem, mēs bijām divi, kas šo saikni izveidoja, un cauri gadiem ejot esam arī noturējuši. Cik zinu, nevienai no organizācijām nepastāv tik ilgstoša sadarbība ar ārzemju partneriem, kā mums ar Madonu. Mūs vieno draudzība, cilvēciskā saikne un vienots mērķis palīdzēt. Tādēļ vedot šo busiņu, mums ir patiesas prieks, ka arī iepriekš esam būt noderīgi, gan ar padomu, gan materiāli pie drēbju kameras izveides, sociālā centra iekārtošanā un daudz vietu citur, jo šādi arī mēs paši mācamies un gūstam citu redzējumu. Faktiski šī sadarbība norit starp Rosrātes un Madonas sarkanā krusta nodaļām, taču ik viens sūtījums Allažradis pielietojam Madonas novada izglītības, sociālā dienesta un citās pašvaldības iestādēs. Kā paša sarkanā krusta organizācija, viņi dāvina mūsu sarkanā krusta organizācijai, bet ņemot vērā to, ka mums sadarbības līgums sarkanā krusta, tad šis viņu dāvātais transports arī līdz šim dāvātais tiek izmantots dažādiem mērķiem, jā, visu autotransportu mūsu uztur īpašuma uzturēšanas nodaļa konkrēti. Jā, un arī šis tik nodots viņas rūpē un izmanto stāvu vajadzībām, kas kurā brīdī būs aktuālākas. Protams, pirmām kārtām sociālā dienesta vajadzībām. Jāuzsver, ka šis ir jau ceturtais viņu dāvinātais transporta līdzeklis un kopumā humānās palīdzības ziņā saņemts patiešām neatsverams atbalsts. Arī pirms jaunā gada, pirms Ziemassvētkiem, mēs saņēmām kārtējo kravu ar biroja mēbelēm, jā, un arī šogad ir apsolījums jau, ka vēl viena krava būs, jā, teiksim, tās mēbeles ir ļoti labā stāvoklī, ja mēs izmantojam mūsu iestādēs, jo, nu, diemžēl mūsu budžets šobrīd nav un īsti nav paredzams, ka tuvākā laikā būs tik pietiekams, lai mēs varētu visu savus vēlumus piepildīt. Pa šiem gadiem ir radies iespējas, ka nav neviena mūsu pašvaldības iestāde, vai tas būtu pansionāts, vai skola, vai bērnu dārs, kur nevarētu just rosrātiešu palīdzības pieskārienu. Ir sūtītas mēbeles, ir sūtīti palīglīdzekļi invalīdiem, ir palīdzība sniegta Agnesei Ūdrei, konkrēti jaunietei, tai laikā vēl bērnam, kad vajadzēja taisīt operāciju kājai. Līdz tik uz tam rosrātieši snieguši palīdzību arī Agneses rehabilitācijai, rūpējuši dāvaniņas trūcīgajām daudzbērnu ģimenēm, iepriecinājuši Madonas pirmskolas izglītības iestādes naktsgrupas bērnus un veikuši virkni labo darbu, kas patiesībā nemaz nav tik vienkārši uzskaitāmi. Viņu rūpju lokā ir bijis arī bērnu un jauniešu centri Ozoli. Ozoliemītnieki, divas meitenes ir ciemojušās arī pie viņiem Rosrātē, guvušas pozitīvas emocijas, jaunus iespaidus, ir dāvinātas galda spēles, ir viņu jaunieši arī kopā ar Ozoli jauniešiem spēlējušas spēles. Nu, tas ir tāds, es domāju, ļoti liels ieguldījums par šiem gadiem bijis, lai mēs arī mūsu komitē savukārt tālāk varētu palīdzēt cilvēkiem. Kā uzsver Ingeborga darāmā un pilnveidojumā joprojām jām vēl ir daudz. Tādēļ Rosrātes veiksmīgā sadarbība ar Madonu noteikti turpināsies. Sarkanais krustā ir ideoloģija, kurā jādzīvo un jāiesaist ar vien jauni cilvēki. Tā gūstot apliecinājumu, ka tikai darot mēs varam ko mainīt. Mazināt trūkumu, ciešanas, vairot prieku un audzināt vērtīgu jauno paudzi. Šeit jāpiebilst, ka pateicoties Rosrātes atbalstam un iniciatīvai, Madona atjaunotas arī sarkanā krusta pirmās palīdzības sacensības skolēniem.